visām darbībām attiecībā uz bērnu, neatkarīgi no tā, vai tās veic valsts vai pašvaldību institūcijas, sabiedriskās organizācijas vai citas fiziskās un juridiskās personas, kā arī tiesas un citas tiesību aizsardzības iestādes, prioritāri ir jānodrošina bērna tiesības un intereses. Šīs personas ievēro bērna labākās intereses visās darbībās, kas tieši vai netieši skar vai var skart bērnu. Pirms diviem gadiem, kādā ziemas rītā tobrīd 7 gadus vecais Dāvis ienāca pie mammas un krievu valodā, kurā runā viņa tētis, pateica, es tevi drusku izmantošu, tā man saka tētis. Vecāki bija šķīrušies un tobrīd jau 3 gadus nedzīvoja kopā. Tēvam bija liekt satikt bijušo, taču ar bērnu viņš saticies regulāri. Tā bija svētdiena, kad viņš sāka par to runāt. Un sanāk, pirmdien es jau biju sociālajā dienestā, jau no rīta, jo man bija šoks par to visu. Un es domāju, pēc palīdzības varbūt ir psihologs, varbūt mēs varam kaut ko risināt šajā jautājumā, kāpēc, kas notiek. Tajā pašā dienā es devos arī uz bāriņtiesu un arī ar to pašu stāstu, ka mans bērns jau ir ļoti nenormāli uzvedies līdz tam, ka es nesaprotu, kas ir šīs darbības un kāpēc bērns lieto tādas frāzes. Te brīdī Dāvja māma atcerējās par gadījumu iepriekšējā vasarā, kad dēls, sakot tādu pat frāzi, bija mēģinājis uzgulties vecmāmai, ka vairāk kārt ķēries pieaugušo bikšu priekšā, bet pateicībā par atnestu gardumu mēģinājis nobučot patēva bikšu priekšu un, kad aizrādīts, ka tā nav labi darīt, mazais atbildējis, nu kā, es taču tevi mīlu. Pēc tikšanās ar tēvu dēls regulāri nāca mājās ar dārgām rotaļu mašīnām, taču bez prieka par tām. Iegājis savā istabā, bet par kopā pavadīto laiku nav stāstījis. Un saprotiet, tam bērnam viņam ir tik izkropļota tā sapratne par to, kas ir mīlestība. Viņš to uzskatīja par normu. Un mēs kā muļķīši vienkārši domājām, ka varbūt vecums vēl kas tāds, bet kas tur vispār vecums, kāda seksualitāte? Sekoja pirmā vizīte pie psihologa, kurš atzinis, ka bērns par tēvu nerunā. Izmeklēšana nesekoja. Tas sakrits ar pandēmijas sākumu. Ģimene uz laiku pārcēlusies uz laukiem, bērns ar tēvu pārstājas tikties. Pusgadu vēlāk zēns atklājas jaunus faktus. Sekoja jauna vizīte bāriņtiesā un atkārtota vizīte pie psihologa, kas iztaujājas bērnu par notikušo. Bāriņtiesa vērsusies policijā un tā nekavējoties ierosinājusi kriminālu procesu. Tas bija šoks, tas bija nenormāls šoks, un mēs paši nevarējām noticēt, un mēs vainojām paši sevi un domājām, no kurienes vispār kaut kas tāds varēja notikt, kāpēc mēs bijām tik stulbi, kāpēc mēs nesapratām neko, kas notiek. Dāvi nopratināja, 2 dienas vēlāk notika medicīniskā ekspertīze, pēc mēneša kompleksā tiesu psihiatriskā un psiholoģiskā ekspertīze, pēc 1,5 mēneša vēl viena nopratināšana. Taču neviena no nopratināšanām nav ierakstīta, lai gan likums to prasa darīt. Māte parakstījusi dokumentu par atteikšanos no ieraksta, taču nav zinājusi, kāda tam ir nozīme. Saprotiet, es nezināju, kas tur notiek, kā tās visas procesuālās darbības dēļ manis. Un tagad tikai es esmu pirmoreiz dzīvē saskārusies ar tādām vispār iestādēm un tādām visādām darbībām un to gaitu, ko vajag filmēt un ko nevajag filmēt. Un kā tas notiek, es nezināju. Vienīgā ierakstītā liecība ir mātes uzņemts video sarunai ar dēlu, kurā viņam palicis fiziski slikti. Policija un prokuratūra lietu izmeklējusi ātri. Pusgadu laikā tā nonākusi jau tiesā. Dāvi tēvam uzrādīta apsūdzība pēc smagākajiem pantiem par seksuālu vardarbību, tostarp iekļūšanu cietušā ķermenī. Lietā ir vairākas epizodes. Apsūdzētais pusgadu pavadījis cietumā, bet vēlāk atbrīvots pret drošības naudu. Pērn augustā tiesas izmeklēšanas laikā apsūdzētā advokāts lūdza nozīmēt vēl vienu komplekso tiesu psihiatrisko un psiholoģisko ekspertīzi. Pēc advokāta lūguma šajā ekspertīzē bērns jau bija kopā nevairs ar māmu, bet bāriņtiesas pārstāvi. Aizstāvības puse uzsver. Bērns ir viegli iespaidojams un māmas klātbūtne liek šaubīties par liecībām. Tieši tā, un tiesa šo lūgumu pilnīgi dibināt apmierināja un ceru, ka ekspertīze, kur šobrīd, cik man zinās, ir jau pabeigta un drīz atzinums nokļūs arī tiesā, tad šīs bažas kliedēs, bet būs pretēji.
Un esam pārliecināts, ka tiesa pieņems taisnīgu nolēmumu šajā lietā, lai kāds tas arī nebūtu. Bet katrā ziņā mēs būsim kliedējuši šīs šaubas. Ekspertīze dažādu iemeslu dēļ kavējās un bija jāgaida 5 mēnešus. Starp iepriekšējām un šīm izmeklēšanas darbībām cietušais bērns jau bija pagūjis iziet valsts apmaksātu rehabilitāciju. Un mamma ir sašutusi, ka bērnam atkal jāatgriežas pie pārdzīvotā. Smagi. Tas viss beidzās ar to, ka viņš bija noraudājies. Bet viņš ir baigais malacis. Es tiešām nezinu, kur var būt tāds spēks 9-gadīgā puišalī. Viņš ir ļoti stiprs un es ticu, ka viņš tam visam tiks pāri.